Re, viss ēters ir te! Bet mēs turpināsim ar kino jaunumu. Jāteic, jautra Ziemassvētku filma stāv priekšā. Jā, piedzīvojam filmu savai ģimenei. Tā vismaz ir teikts anotācijā. Un tā raksturojuma spēle filma Circeniša Ziemassvētki, kas uz lielajiem ekrāniem kinoteātros visā Latvijā būs skatāma jau rīt. Labrīt! Labrīt! Mūsu viesi Aigars Grauba, scenārija autors un režisors, ir pie mums aktrise Inga Tropa. Jā, labrīt! Viena no galvenās lomas atveidotājām un arī Bilda Siliņa, vēl viena svarīgas lomas atveidotāja. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt visus smaidīgas. Nu, ja jautra filma, tad arī es pieļauju smaidīgi un jautri aktieri un radošā komanda. Bet, nu redz, sniegs jau vismaz, nu, vismaz es neesmu manījis vēl šogad. Tad varam parunāt par šo Ziemassvētku idili, iespējamo, kas ir filmā. Kā tad radās ideja tieši šai filmai, tieši par Ziemassvētku laiku? Nu, sniegs man bija ekrānā visu vasaru. Es jau kaut kādā mērā smējos, ka es gribētu tikt ārā no tā visa. Un karstajās dienās, kad saule spīdēja, es iegāju montāžā un uzreiz atvēru tos materiālus. Un tur sniega kupenes un vētra un viesulis un visi saģērbušies siltās drēbēs. Tagad es tā kā no viena sniega tuliņ tuvojos otram sniegam. Pāris dienas atpakaļ izslēdzi to slēdzi. No silts uz augsts. Kā Latvijā tas vienmēr notiek ar drausmīgu ātrumu. Pat grūti pateikt tā, kurā brīdī tieši kā, bet ideja radās vienā mirklī un ir ļoti saistīta arī ar to dziesmiņu, ko viņi tur dzied, to falalā, ja tērpjam visu graznā rotā. Kaut kā tas bija tas pirmsākums, un reiz bija skaidrs, ka būs. Neatklājot visu stāstu lielas, un detaļas, vai ne, bet par ko ir stāsts? Tā īsi. Interesanti, ka es tieši tā kā beidzot laikam šorīt no rīta, varbūt tas, zin kā, filmā teiks viens varons uz nervu pamata, un tādēļ, ka es esmu piecēlies un pamodināts tik ātri, es beidzot arī tā kā līdz galam noformulēju. Nu, skaidrs, ka mēs jau tā lielo cilcienu saprotam, par ko vispār runa ir. Bet šis ir stāsts par to, kā atrast īstos draugus, īsto mīlestību, īstos kolēģus, tad kā atrast īstos cilvēkus pasaulē un novērtēt viņus. Un kas ir pats brīnišķīgākais, kā teiks arī mamma, starp 8 miljardiem iedzīvotāju. Jūs zināt, ka vakar... Jā, mēs jau ziņās vēstījām, ka ir sasniegt šī... Vakar notika tas, kad 8 miljardi, jā, tieši tā kā tas teksts, ko mamma filmā saka. Un es gribētu teikt visiem televīzijas skatītājiem un visai Latvijai, nu ticiet man, ir starp 8 miljardiem mums ir lielas iespējas. To saka mamma Diāna, ja bija Inga Tropa, jā, filmā. Kāds ir Diānas tēls? Man liekas ļoti sievišķīgs, gana temperamentīgs un vitāls. Jā? Jā, dzirkstošs. Jā? Jā? Tas temperamentīgums arī tā no dzīves ir, to teiksim, ir viegli savienot, vai tā, ka šī loma ir viena, un tad tas ikdienas tēls un... Šis mūžīgais jautājums, ko aktieriem uzdot, cik daudz lomā esi tu pats. Es domāju, katra loma jau mazliet atspoguļo arī tevi pašu, no sevis jau neizbēgsi, bet katrā no tām lomām varbūt kāds cits akcents ir vajadzīgs. Nu, man šajā gadījumā bija milzīgs prieks, jo šajā dzīves priekā kūsājošajā atmosfērā. Un, Aigar, paldies tev un visai tavai komandai, jo man šķiet, ka tiešām tik daudz prieka un, kā jau tu minēji, dzīvesprieka un tāds vitalitātes un temperamenti jau bija uz laukuma. Līdz ar to dabīgi, man liekas, tas arī Diāna ir tieši tāda. Bet Bila spēlē Martu. Martai bija jautra? Jā. Daudz bija jāsmējās? Šķiet, ka jā. Kas tev visvairāk patika filmēšanas procesā? Ārpus filmēšanas tas, ka dod daudz skolas, bet tieši iekšā filmā tas, kad mēs varējām krist iekšā kupenās. Kupenās? Tas bija īstas kupenas vai tās bija tādas? Nu, vispār tur vienkārši izraka tādas dziļas alas, ielika kastes un mēs lecām iekšā. Bija mīksti? Jā. Bailītes nebija? Nē. Kā tev vispār mācīties tos tekstus, ko tev iedod, ir jāizlasa, jāsaprot, kā tev pēc tam to visu var norunāt? Tev tā viegli tas process visu gāja, tev viegli bija atcerēties to tekstu vai vajadzēja filmēt vairākas reizes? Kā tev bija? Nu, man liekas, ar tekstu man gāja labāk, jā. Ar ko tev gāja grūtāk?
Varbūt kupenā skrišana tev gāja grūtāk, ne? Nē, negāja grūti. Negāja grūti? Nē, neatklāsim arī. Atceries, viss arī noslēpums vēl jāatklāj. Bet jokiem atkal, jāsaka, Billē nebija problēma tiešām ne ar tekstiem, ne ar pārējām lietām. Bet noteikti kādi joki jau bija, un kas tad bija tas, kas noteikti palicis aiz kāda tādas humoristiskākās situācijas, varbūt, ko jūs atceraties no tā filmēšanas laukuma? Kas tev palicis? Tāds smieklīgs, tāds, ka tu tiešām tā smējies, ka likās, oj, baigi labi, šis būs filmā, nu nav filmā, bet kaut kas tāds smieklīgs moments tev palik prātā? Vai jāpadomā? Jūs zināt, tas ir pats grūtākais, riebīgākais jautājums tādu uzdot. Ja? Jaunai aktrisē vēl pie tā. Jā, jo Bildes tev ieteikt ar pretjautājumu, lai uzvaicā viņiem, kas viņiem ir pats smieklīgākais, ko viņi atcerās ēterā. O, tad redzēs, kā mēs spaldīts palicis. Jūs tiksiet ārā no situācijas. Bet mēs smējāmies daudz, bija jautri, bet arī tur vienmēr ir jāievēro tā mērenība. Kā, ir tā kā tūziņa. Jāpiesat pie koka grīdas un pie koka galvas. Ja, un stāst tā, ka, ja kaut kādā filmā vai no aizkadrā ļoti daudz smējās filmējot komēdiju, tad iznākot uz ekrāniem komēdija nemaz nav smieklīga, kad paši ir baigi aizrāvušies. Es domāju, ka mums tas zelta vidusceļš būs atrasts, tas brīnumceļš. Nu ko, bet Ziemassvētki nav aiz kalniem, tuvojas. Bild, kāds ir labākais veids, kā sagaidīt Ziemassvētku? Skatīties viens pats mājās. Godīgi atbildi. Manējais variants ir, cietais rieks. Absolūti piekrīt, pievienojos. Tā ir mana Ziemassvētku filma. Inga, kāda ir tava Ziemassvētku filma? Es arī laikam viens pats mājās. Nu, tad es teiktu Ziemassvētku jāmpadrādes. Jā. Un tava? Es par cieto rieks pievienojos. Un tagad mēs visi sakam arī Circenīšu Ziemassvētku noteikti ir tas, ko var redzēt. Un, jā, nu, es domāju, ka būs jautri, nebūs tā, ka tikai radošajai komandai ir jautri. Mēs tiešām arī ceram, ka skatītājiem būs jautri, un lai tiešām izdodas. Un rītā pirmizrāde tās sajūtas labas, satraukuma pilnas varbūt. Oh, bet vispatīkamākā satraukuma pilnas. Jā, Bile, kā tev satraukums ir? Jā. Droši vien, vai ne? Jo tad jau mamma teica, visi ieraudzīs to filmu. Skolas biedri. Un tur jau skolā viss sāks runāt. Paskaties, Bile aktrise. Satraukums ir, vai ne? Tā jau ir noticis. Ir jau tagad, ja? Nu redzi, jau tagad zini, ka tu piedalīsi filmā. Nu brīnišķīgi neko, lai izdevusies pirmizrāde visā Latvijā. Un tad skatāmies visi šo filmu.